Šodien Ogres novada pašvaldības domas sēdē ievēlēja jaunu Suntažu pagasts pārvaldes vadītāju. Tagad par dzīvi pagastā rūpēsies Valdis Ancāns. Jaunais pagasta pārvaldes vadītājs visu mūžu ir nodzīvojis Suntažos, Latvijas lauksaimniecības akadēmijā iegūs inženieru mehāniķu izglītību, viņam pieder savu zemnieku saimniecību un līdz šim Ancāns strādāja Suntažu internāta pamatskolā par direktoru vietnieku. Man ir ļoti svarīgi tas, kas te notiek Suntažos un ļoti pārdzīvoja, ja kaut kas notiek, manuprāt, aplami. Un pārunas, kad bija par šo amatu, pieteicos tāpēc, ka man tā vieta ir svarīga. Un kad bija pārums, tad sapratu, ka mēs ar domas vadību, mums tas redzējums apmēram ir līdzīgs. Un es ticu, ka kopīgiem spēkiem mēs Suntažus varam padarīt par skaistāku, labāku vietu, no kuras nebrauc proms iedzīvotāji, kur joprojām ir divas skolas, kurās mācās bērni, skaisti sakārtota vide, kur cilvēki iet uz kultūras namu, dzirdējo, danco, ko viņi visi tur vēl nedara. Jaunais pagasta pārvaldes vadītājs skaidro, ka pirmā un redzamākā problēma Suntažos ir nekvalitīvu ceļu segums. Man ir labs kontakts ar Suntažu pagasta uzņēmējiem, un viņi tādās neformālās tikšanās reizēs pasaka, mums no pagasta neko nevajag, mums vajag liet ceļš, pa kuru mēs varam aizbraukt, atbraukt, viss. Un tā ir joma, kur ir daudz darāmā. Un vēl attieksme pret uzņēmējiem. Principā jau ir, viss ir ļoti vienkārši. Ja cilvēkam ir darbs, viņš tur dzīvo. Ja darba nav, viņš meklē kaut ko citu. Un uzņēmēji tie, kas tās darba vietas rada. Un ja uzņēmējs pagastā saka, es atnāku uz pagastmāju, man ir kaut kāds salīdzinoši vienkāršs jautājums, ko viņš pats spēja atrisināt, teiksim, savā līmenī viņš to atrisina 3 minūšu laikā, un pagastā tas velkās 3 mēneši, tā nav normāla situācija. Tātad attieksme pret uzņēmējiem ir jāuzlabo noteikti. Arī Suntažu iedzīvotāji atzīst, ka uzņēmē darbību un ceļu kvalitāte ir pirmās samilzušās problēmas, kas ar steigu būtu jāatrisina, un tic, ka jaunais pagasta pārvaldes vadītājs būs īstais cilvēks, kurš to varētu paveikt. Precīzi cilvēks izdarīgs, māks atdzīvot ar kolēģiem un savu padotajiem. Es domāju, ka viņš būs pienācīgs amatu pildītājs. Problēma daudz ir, sākot ar to, ka ceļi, teiksim, pagastam cauri nav tie labākie. Brauc uz ēgļu pusi, tur ir labs, un tā kā iebrauc Suntažos, tā sākas tāds nepatīkams. Kaut vai, man liekas, arī šeit pie veikala jau cik ilgi nevar izbūvēt kaut cik pienācīgu stāvlaukumu. Te putekļi griežās, mašīnas apstājas. Nu, es kā Suntažu pagasta iedzīvotājs ļoti gribētu, lai Suntažos attīstās uzņēmēja darbība, jo šeit Suntažu apkārtnē dzīvo daudz darbīgu cilvēku, un kuriem vajag dot kaut kādu palīdzību attīstīt mazo un vidējo biznesu. Ja? Jo šeit ir laukkopības zona apkārt, šeit ļoti labi apsēti lauki, šeit arī ir piena lopkopība, un līdz ar to vajadzētu šos cilvēkus vairāk attīstīt un vairāk piesaistīt Eiropas Savienības fondus tieši mazajam un vidējam biznesam, es uzskatu. Kā arī, protams, iesaku jaunajai vadībai Suntažos arī iestrādāt pie pagasta, pie visiem ceļiem, kas šķērsos Suntažu pagastu, jo laba infrastruktūra ir biznesa attīstības viens no priekšnoteikumiem. Centrs ir jāsaka, un ir vajadzētu sakārtotāk no asfaltē vai kā, no bruģē. No, tas pats centrs mums te ir ceļu sataisīt, tiltu sataisīt, bet pats centrs nav sakopts. Tā man šķiet. Suntaži atrodas apmēram 25 km attālumā no Ogres. Vasaras mēnešos pagastā īpaši atzimst kultūras dzīve un aicina apkārtējo pagastu iedzīvotājs, jo Suntažu estrādē notiek gan Ogres novada sadziedāšanās, gan teātra svēti, kā arī citi lielākie brīvdabas koncerti un pasākumi. Sižetu veidoja Krista Dzidzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.